Jā, un paldies, jā, mēs arī gaidām un nevar jau saprast, vai ir paralēli tā strēle pret zemi vai ne, visu laiku tādu sajūtu, ka mazliet ir sašķiebusies un tomēr ne. Esam tādā gaidīšanas režīmā un psiholoģiski gribas, lai tas notiek daudz ātrāk. Jānis Bordāns, tieslietu ministrs, ir mūsu sarunbiedrs. Bordāns, kungs, sveicināti. Labdien. Kāds ir jūsu sajūts, varbūt, kā Latvijas pilsonim šodien? Vēsturisks brīdis. Šobrīd krīt nevis važas, bet simboli, lieli simboli okupācijas. Un arī jādomā, ka vēl šī gada sākumā, nu, faktiski valdībā, politikā, nu, tā par to nedomāju, ka būtu iespējams, jo bija sarunas vai juridiski tas ir iespējams vai nē. Un arī tieslietu ministrijā mēs atradām šo juridisko formulējumu, juridisko iespēju, kā mēs varam arī tiesiski pamatot. Un visi arī kolēģi atbalstīja šādu risinājumu, un nu, tagad tas ir noticis. Lielā mērā tas notika, to es tā zinu pilnīgi droši, tāpēc, ka sabiedrība ļoti skaidri pauda savu gribu. Viņi redzēja, ka šī kustība ir, un 4. Māja kluba biedri izteica atbalstu, un tad tas process notiek. Jūs gribat teikt, ka koalīcija sākotnēji nebija visas partijas ar mieru nogāst šo pieminekli? Par to bija diezgan sarežģīta runa, jo bija 30 gadu tāds stingums, ka tas juridiski nav iespējams. Un, kā izrādās, mēs atradām risinājumu. Tas arī starptautiski ir akceptēts un mūsu saimā un valdībā tika akceptēts beigu beigās. Nu, tāpēc tas, es domāju, šobrīd arī notiek. Un redzēt arī tehniski, varbūt pat sākumā bija tā sajūta, kam jānotiek tur 3 vai 4 mēnešu garumā un problēmas ar to. Un tomēr, ja ir šī griba darīt, tad darba arī notiek. Kā jūs novērtējat Latvijas drošības iestāžu darbu un pārējo institūciju darbu šī procesa nodrošināšanā? Šī operācija ir izstrādāta, labi notiek un man ir droša sajūta par to. Par to arī liecina nu, tā atmosfēra, kāda ir. Ja, es domāju, ka tā ir pietiekami droša. Man katru dienu iznāk braukt uz mājām un uz darbu garām šai vietai. Tāpēc es to vidi diezgan labi tā kā pārzinu un viss notiek plānoti un labā kārtībā. Cik nopietni Latvijas valdība ir izvērtējusi drošības riskus? Mēs zinām, kā tas ir noticis kaut vai Igaunijā, kas piedzīvoja lielāko kiberuzbrukumu pēc bronzas karavīru novākšanas Tallinā savulaik. Ar ko būtu jārēķinās Latvijas sabiedrībai, valsti, institūcijām? Domāju, ka viss, ar ko būtu jārēķinās, tas ir paredzēts. Un sabiedrībai jārēķinās ar to, ka to vienmēr mēģinās izaicināt ienaidnieki, bet ja sabiedrība būs saliedēta un nelokāma un skaidri paudīs savu, tad tas ienaidnieks nerīkosies. Tā tas bija barikāžu laikā un paldies Igauņu brāļiem, kuri arī mūs parādīja piemēru. Es domāju, tieši tas daudz deva un iedvesmoja, ka mums jau ir kaut kāda pieredze, mēs varam gatavoties uz to, kas notiek un arī redzam, ka tas ir pozitīvi beidzas un ka to ir iespējams izdarīt. Ir šobrīd tāds iespēja loks arī juridiski, tas ir tāds nu, Latvijas-Krievijas līgumā punkts par pagaidu atcelšanu, kamēr Krievija nebeigs veikt savus noziedzīgās darbības Ukrainā, kamēr nesamaksās kompensācijas. Jūs varat šobrīd iedomāties, cik ilgi šis punkts varētu darboties? Jums ir tāda mēroga saprašana par to, cik ilgā mērā karš un sekas mēs varētu, cik ilgi mēs tās vēl piedzīvosim? Tas punkts, ka mēs aizstāvēsim savu valsti un rīkosimies savā teritorijā ar saviem pieminekļiem un ar savu telpisko vidi, tas ir tā kā valsts pastāv. Un valsts pastāvēs mūžīgi, kā ir noteikts satversmē un kā mēs to vēlamies. Un nekādi starpvalstu līgumi to nemainīs. Tas ir punkts viens attiecībā uz mūsu valsti, bet jūs skārāt Ukrainas jautājumu un kompensācijas. Ļoti līdzīga situācija ir ar to, ka Tieslietu ministrijas paspārnē ir tāda komisija, kas nosaka kaitējumu, kāda okupācija ir nodarījusi Krievijas padomju okupācijas laikā.
Un arī uz to skatījās cilvēki skeptiski, vai tas vispār ir, kāpēc mēs to darām. Šobrīd šie aprēķini ir veikti. Es domāju, ka nākamajā aiznākamā nedēļa valdībā arī tiks skatīts starpziņojums par šo komisiju. Un mēs darbosimies kopā ar ukraiņu kolēģiem un tās kompensācijas un pretenzijas, kas tiks izteiktas pienācīgā tribunālā vai tiesā, kas nenovēršami būs par Krieviju, tiks šī procesa papildināt arī ar Latvijas prasībām par kaitējumu, par nodarītajiem kaitējumiem visos tajos miljardos apmēru un cilvēku dzīvībās, kas ir nodarīts Latvijai. Jo mēs zinām, šobrīd pilnīgi statistiski mēs varam parādīt, ka tā Nu, jāsaka, tomēr atpalicība no bagātajām Rietuma Eiropas valstīm ir slēpjas iemesls tikai viens – šī okupācija. Latvijai pirms okupācijas nebija atšķirības ne iekšzemes koproduktu apmērā, ne cilvēku dzīves līmenī, ne no Somijas, ne Zviedrijas, ne Vācijas. Šeit bija Rietuma Eiropas līmenis, un šeit bija Rietuma Eiropa, un tā atpalicība tieši okupācijas dēļ ir radusies. Un tas jānovērš, mēs uz to strādājam. To faktiski var darīt 10 gadu laikā, mēs noteikti varam sasniegt to līmeni, kāds ir Rietuma Eiropā, un Ukrainai tas būs lielāki ieguldījumi, daudz vairāk, bet kad es runāju pirms kādiem 4 mēnešiem ar OECD ģenerāldirektoru, kurš ģenerālsekretāru, kurš šeit Rīgā viesojas, viņš teica neapšaubāmi, ja Eiropa varēja ar Maršala plānu atjaunot pēc otrā pasaules kara visu Eiropu, tad nav runa par vienu Ukrainu. Ka nevarētu to izdarīt, visa Eiropa strādās. Ja šobrīd Eiropa nodrošina ar ieročiem un Amerika ar ieročiem Ukraina, tad pēc tam daudz patīkamāks darbs ir atjaunot. Kur piedalīsies arī Latvija un praktiski palīdz? Tieši tāpat kā kara darbībā ar savu atbalstu piedalās Latvija, tieši tāpat Latvija piedalīsies arī Ukrainas atjaunošanā un vienlaikus arī Latvijas atjaunošanā. Kam būtu jābūt šī pieminekļa vai kompleksa vai konstrukcijas vietā? Tuvākā, tālākā nākotnē? Domāju, tas ir ļoti labs jautājums priekš visas Latvijas sabiedrības, latviešu tautas. Šobrīd tur būs zālājs, un tad mēs, jāsaka, normālā, labā, caurspīdīgā procesā varēsim apspriest to, ko latviešu tauta vēlēsies, tam tur jābūt. Ja man jautā, es teiktu, starptautiska līmeņa stadionam, kas netālu no lidos, tas ir cilvēkiem pieejams, tur var gan dziesmas svētkas svinēt, iedomājieties no Māmuļas, mēs ietu cauri Vecrīgai pāri Likteņu upei un nonāktu uz stadionu un ar to beigtos dziesmas svētku gājiens. Man liekas, tas būtu skaisti, tas nav tālu un tas ir šeit tā saistība, bet tā ir kā mana ideja. Es domāju, tauta var izdomāt vēl labāk vai realizēt šo. Paldies jums, Jānis Bordāns, tieslietu ministrs bija mūsu sarunbiedrs. Mēs turpinām mūsu raidījumu.